Mēs esam jaunā vietā, šis ir Rendas upe, jeb Īvandas ūdenskritumi. Un beidzot es esmu paņēmis statīvu no mašīnas, jo šeit viņu tiešām vajadzēs. Jo šajā te vietā es gribu uzņemt fotogrāfiju, kas būs salīdzinoši gara ekspozīcija, lai ūdens būtu tāds izplūdis, jaukāks un negluži tik sastindzis kā šeit. Bet es izmēģināšu, protams, arī šo te ūdens sastindzināšanas metodu. Nu lūk, un šis te statīvs ir pats vienkāršākais, kas ir pieejams, tad vienkārši alumīnijas statīvs ar vienkāršiem klipšiem plasmasas. Var redzēt, ka ļoti, ļoti nodilis, nolietots, bet ļoti un arī ieplīsis vietām, ja, bet tad ļoti vienkāršs un ļoti izturīgs. Un man patīk ļoti vienkāršas un izturīgas lietas, jo uz šo es varu paļauties. Un šeit man ir tātad lodes galva ar vienu šo te stiprinājumu, satājus vienu stiprinājumu vaļā un varu regulēt visu, visos virzienos, kā man ir nepieciešama. Un tad ar vienu pagriezienu nofiksēt šo te lodes galvas kustību un viss ir sastindzināts un nekas man vairs nekustās. Jā, tātad statīvs šajā gadījumā šis nav smagākais, šo es arī varu paņemt līdz kādā vienkāršā pārgājienā. Bet šis pilda visas funkcijas, kas ir nepieciešamas. Un es gribēju pievērst uzmanību šai te galvai. Šī arī ir ļoti vienkārša un nofiksējās nevis ar klipšiem, kā parasti, bet pieskrūvējot vienkārši ar skrūvi. Un tas ir ļoti, ļoti izdevīgi manā gadījumā, tāpēc ka... Šeit uz kameras jūs varat redzēt, ka man ir piestiprināts tāds papildus rokturis apakšā, saucamais L-play. Un šim te papildus rokturim, jo šim L-play, ir tādas rievas gropes abās pusēs. Un šīs te gropes, šis te platums, ir speciāli paredzēts šādām te statīvu galvām. Tātad šajā te gadījumā es vienkārši ielikšu fotoaparātu un pieskrūvēšu šo te. Man nav nepieciešama nekāda papildus statīva pēda pie kameras, nekāds papildus aprīkojums, vienkārši pašu fotoaparātu jau ar šo L-plate rokturi uzreiz pieskrūvēju pie statīva un esmu gatavs darbam. Tad šajā gadījumā es izmantošu plātu leņķi, lai visu šo ūdenskritumu iekļautu kadrā. Un es vēlos to ūdeni mazliet izpludināt, šīs te ūdens visas straumi un patiesībā šīs te gada laiks maija sākums ir ļoti, ļoti pateicīgs laiks šim te Īvandas ūdenskritumam, jo vēl ir salīdzinoši augsts līmenis un salīdzinoši ūdens tomēr tek pāri šīm klintīm. Un arī gaisma ir salīdzinoši daudz, jo koku lapas vēl nav sazaļojušas un attiecīgi mēs šeit dabujam gaismu. Vasarā šeit ir daudz tumšāks un neizskatās tik iespaidīgi. Un šobrīd tātad es esmu izvēlējies platleņķi, diafragma F8, lai iegūtu labu asuma dziļumu un labu detalizāciju. Un, diemžēl, maksimālais laiks, kādu es šajā te apgaismojumā varu izmantot, ir 1/30 daļa sekundes. Un ar 1/30 daļa sekundes šis ūdenskritums izskatās šādi. Redzam, ka ūdens ir mazliet izplūdis, bet ne tik ļoti kā gribētos. Nu lūk, un šajā situācijā, dienas laikā, lai veidotu garās ekspozīcijas, man ir jāizmanto šāds te filtriņš, jeb saucamais ND filtrs, Neutral Density. Tātad filtrs aiztur gaismu un kamerā gaisma nonāk mazāk, attiecīgi es varu iegūt garākas ekspozīcijas, ko es citādi nevarētu izdarīt tikai ar objektīvu iespējām vien. Nu lūk, un šie te ND filtri, es gan par šiem izstāstīšu vēl detalizētāk nākamajā video. Šis ir ND64, tātad šis filtrs aiztur gaismu 64 reizes. Cik tas ir īstenībā, to mēs nezinām, to mēs ieraudzīsim. Tātad, kas ir jāzina par šo te lietu fotografējot ar filtru? Jūsu kamera cauri filtram visticamāk nespēs fokusēties. Tas nozīmē, ka viss ir jāizdara pirms šo filtru uzskrūvēt. Izvēlamies manuālo režīmu. Izvēlamies diafragmu F8, ISO 100 un izvēlamies slēdžu laiku, kādu mēs vēlamies. Un šeit sākas problēma, jo parasti sākumā mēs nezinām, cik tad mēs gribam šo slēdžu laiku un cik mēs varēsim iegūt ar šo filtru. No pieredzes es saku, man būtu nepieciešamas 2 sekundes, lai iegūtu visai jauku rezultātu, bet tā kā jūs varat redzēt, ka ūdenī peld burbuļi un putas, tad man būtu nepieciešamas 10 sekundes, lai šie tie burbuļi un putas pārvērstos tādā kā
baltās līnijās uz tumšās ūdens virsmas. Tas būs visai interesanti, bet tur man vajadzētu vairāk laika. Ja, tad sākotnēji pirmai fotogrāfijai man vajadzētu 2 sekundes. Un pirms es skrūvēju filtru, pats galvenā lieta, vajag vispirms nofokusēties un atslēgt autofokusu, jo caur šo te filtru jūsu kamera visticamāk nespēs nofokusēties uz to vietu, kur vajadzētu. Ja, tad šai gadījumā atkal, līdzīgi kā ar panorāmas fotogrāfiju, manuālais režīms un manuālais fokus. Un tad, kad viss ir salikts, skrūvējam virsū filtriņu un fotografējam. Un vēl viena niance, par cik mēs šobrīd izmantojam statīvu un salīdzinošu garu ekspozīciju, būtu vēlams izmantot taimeri uz kameras vai pulti, ar ko palaist kameru, jo spiežot pogu uz kameras, jūs varat izkustināt mazliet statīvu kameru un fotogrāfija būs izplūdusi, nebūs vairs tik jauki. Tātad ekspozīcijas laikā kamera nedrīkst kustēties, tāpēc visu izdaram uzmanīgi, uzstādam taimerīti kamerā un tad spiežam pogu un skatāmies, kas notiek. Tad redzam, ka ekrānā mēs neko redzēt nevaram, jo filtrs ir melns, aiztur gaismu un kamera mums neko nespēj parādīt. Un tagad es uzlikšu 2 sekundes, kā jau es biju ieplānojis, un cerēsim, ka sanāks diezgan ok. Tātad 2 sekundes un, ja mēs paskatāmies fotogrāfiju palielinājumā, tad redzam, ka ūdens ir diezgan smuki izplūdis un arī veidojas jau kaut kādas līnijas uz ūdens virsmas. Bet šo te laiku es gribētu ilgāku, tātad pieņemsim 10 sekundes, bet šai gadījumā kameras ekrāns mirgo un kamera saka, būs pa gaišu un tie expo korekcijas kamera rāda plus 3. Tas nozīmē, ka fotogrāfija būs 3 soļus pa gaišu un visticamāk ūdens viss būs balts un neko tur nevarēs saprast. Ko darīt? Liekam lielāku melno filtru virsu, jeb blīvāku un tas, kas man ir līdzi ND1000 filtrs, kas samazina gaismas daudzumu 1000 reizes. Tātad šajā gadījumā es izmantošu ND1000 melno filtru un te viss ir saregulēts, skrūvējuši šo virsu. Un kamera, protams, ekrāniņā šeit rāda kaut ko, bet ne visas kameras to spēs parādīt. Un jāuzstāda taimerītis, tātad 2 sekundes un fotografējam. Garās ekspozīcijas var būt visai garlaicīgs pasākums, jo katrs kadrs jums aizņem gatavošanos, tad 30 sekundes jāgaida, un tad varbūt ir sanācis, varbūt nav. Tātad ļoti gari daudz eksperimenti. Nu, un tagad paskatīsimies, kas mums šeit ir sanācis 10 sekundes. Tad varam redzēt, šis ir jauki, šis ir tas, kā es to biju iztēlojies un kā es šo gribēju nofotografēt. Nu, tad, kad man viss ir tehniski saregulēts, un kamera ir gatava, fokuss ir ieregulēts, melnais filtrs, tad atliek vienīgi sameklēt visinteresantāko rakursu, visinteresantāko skatpunktu, kur novietot kameru, un kā jūs varējat redzēt, šajā gadījumā es kameru novietoju ļoti zemu, pie paša ūdens varētu vēl zemāk likt, bet ar dabas fotogrāfiju un ir sevišķi ar platlenti, jo zemāk jūs novietojat kameru, jo interesantāks būs skatpunkts, ja jūs fotografējat no cilvēka acu augstuma, būtu diezgan garlaicīga turisma bilde, noliekat kameru zemāk, paliek interesantāk. Nu, un šajā gadījumā visinteresantākais skatpunkts būtu tur, no straumes vidus, bet atkal kāds smejies, es neesmu paņēmis līdzi ļoti svarīgu piedarumu, kas ir gumijas zābaki. Un tāpēc nāksies iztikt bez gumijas zābakiem, jo gluži samērcēt kājas šajā agrīnajā pavasarī vēl negribās. Šeit mēs atnācām nedaudz tālāk pa upē uz augšu un ir otra daļa Ivendas ūdenskritumu, tāpēc arī šis nosaukums ir daudz skaitlietai 2, varbūt vēl trešais uz augšu. Bet šeit es arī gribēju piebilst tādu lietu, ka no šāda te attāluma, teiksim, no tiltiņa, mēs varam nofotografēt ar tādu, nu, principā standarta objektīvu. Bet, ja jūs izmantojat platleņķu objektīvu, tātad 15 mm, 14, 10, 9, viss ar ļoti, ļoti platiem leņķiem,
pie objekta jums ir jāiet klāt ļoti tuvu. Pretējā gadījumā tā bilde nekas prātīgs tur nesanāks. Es tevi kadrā būs ļoti, ļoti daudz detaļu, visādi sīkumi, viss kaut kas, ko jūs negribat tur iegūt tajā kadrā. Un tāpēc ar platleņķi ejam ļoti tuvu un izvēlamies zemu skatu punktu. Un tur mēs iegūstam visādus dramatiskus, interesantus kadrus. Nu, un šajā gadījumā ir skaidrs, ka šajā pusē visticamāk es klāt netikšu pie ūdenskrituma. Kaut gan skats punkts būtu visai interesants tieši no šīs te puses, no šiem te akmeņiem. Un nāksies iet tajā vietā, kur ir sagāsti koki un vēl viss kaut kas. Bet šeit es redzu vairākus interesantus kadrus. Apgaismojums ir visai vienmērīgs, tāpēc nu, pamēģināsim. Šajā gadījumā gaismas ir mazāk, tad ir tumšāks. Un izmantojot to pašu ND filtru un tos pašus uzstādījumus, kamera man saka, ka būs pa tumšu. Tātad ekspozīcijas skalā, par cik tas ir manuālais režīms, ekspozīcijas skalā kamera rāda, ka būs divus soļus, tātad četras reizes pa tumšu. Attiecīgi, es šajā brīdī varu mierīgi izvēlēties vēl garāku slēdžu laiku, lai iegūtu ciešama un patīkama gaišuma fotogrāfiju. Tātad es likšu 30 sekundes, kamera ir salīdzinoši zemu platleņus un kadrā ir viss šis te hauss redzams. Un tagad tad nospiedīsim poziņu. Un mierīgi 30 sekundes varam gaidīt izvilkt krēsliņu, dzert kafiju, cept gaļu, ēdienu, ko jūs vēlaties. Jo garās ekspozīcijas ir salīdzinoši garlaicīgs process. Klātienē, bet jums ir viss jāizplāno, lai jūs iegūtu pēc tam kaut kādu interesantu rezultātu. Vēl kas jāatcerās ilgajām ekspozīcijām, ļoti, ļoti tērējas kameras baterija, tātad šādām situācijām baterijām jābūt līdzi būtu vairākām. Bet kamēr es te stāvu, es ieraudzīju nākamo interesanto skatu tieši pāri šai te ūdenskrituma malai, tad ir atspīdumi ūdenī, un turpat varētu iztikt arī bez garās ekspozīcijas, izmantojot vienīgi polarizācijas filtru vai arī pat vispār bez polarizācijas filtra. Nu un, protams, mēs redzam šādās situācijās visādus atkritumus, kas ir samesti upīties, tāpēc, nu, ja nenāktos ļoti riskēt ar dzīvību, šajā vietā varētu tos atkritumus izvilkt no turienes, bet novērtējot situāciju, man izskatās, ka tas varētu beigties ar iekrišanu ūdenī, tāpēc rūpīgi jāapdomā drošības noteikumi. Tātad šajā situācijā sanāca ļoti interesanta 30 sekundžu ekspozīcija un tātad atgādināšu manuālais režīms ISO 100 slēdža laiks 30 sekundes un diafragma F8. Pirms tam nofokusējamies manuāli uz to vietu, kur mēs vēlamies, lai ir asums, uzskrūvējam filtru, uzliekam timer 2 sekundes, spiežam, fotografējam, gaidam un atkārtojam nākamo kadru. Ar garajām ekspozīcijām vēl ir jāatcerās niansi, ka rezultātu faktisko jūs redzēsiet tikai mājās uz datora. Kameriņas ekrāniņā novērtēt to, cik pareiza fotogrāfija ir sanākusi, ir visai grūti, jo ekrāns nerāda pareizi visas detaļas, kādas mums tur gribētos. Un tagad es došos nofotografēšu vēl kādu interesantu kadru šajā te upītē. Svarīga lieta šādos te ceļojumos ir objektīva un kameras tīrīšanas līdzekļi. Bet šajā gadījumā man operators izmanto tādu saucamo lens pen, jeb objektīva, jeb filtra tīrīšanas instrumentu, ar kuru var noslaucīt no filtra vai objektīva ūdens pilienus, putekļus un visus citus traucēkļus, kas atrodas jums uz objektīva. Un parasti šādās situācijās ūdenskritumi pie upītēm, tās ūdens šļakatas ir gaisā un visticamāk kaut kas jums uz objektīva nokļūs un tas būs jānotīra, tad varam izmantot briļļu lupatiņu vai pūšamo baloniņu vai arī šādu te tīrāmo otiņu. Operators, protams, šajā gadījumā nezin, ka šis filtrs maksā 150 eiro un viņu mierīgi berzē jau 3 minūtes. Šajā te vietā es uzkāpu ļoti sarežģītiem akmeņiem, bet izskatās, ka šeit absolūti nav straumes, attiecīgi man šeit nav vajadzīga izmantot garo ekspozīciju. Tas nozīmē, ka jāņem ir nost filtri, jāpārregulē kamera uz normālu darbību, un ātrākais, kā to panākt, ir ieslēgt
A režīmu, uzlikt ISO auto un F8 un vienkārši fotografēt šo te skaisto noskaņu, šo te mierīgu ūdeni un atspīdumus ūdenī. Tātad, ja nav kustības ūdenī, tad garā ekspozīcija nav nepieciešama un nav ko lieki tērēt laiku, nofotografējam ātri un ejam meklējam, varbūt atradīsim vēl kaut ko interesantu. Tātad, šeit mēs atrodamies pie Īvandes trešā ūdensvirtuma, par ko īstenībā neviens nezin. Man bija nojauta, ka ir trešais, bet viens ļoti jauks vietējais cilvēks mums izstāstīja, ka te ir trešais ūdensvirtums un mēs atnācām. Bet problēma ar šo te ūdensvirtumu, kā jūs redziet, viņš atrodas tādā ielokā un bez gumijas zābakiem tur klāt pieiet nu nekādi nevar. Un arī pa šiem akmeņiem šobrīd laipot pa to augsto ūdeni īsti negribas. Attiecīgi, es īsti tuvāk netieku, bet man gribas uzņemt fotogrāfiju ar garo ekspozīciju. Un pretēji tādam populāram uzskatam, ka garajām ekspozīcijām vienmēr izmanto platleņķi, šim te kadram es izmantošu teleobjektīvu 100 līdz 400 mm ar melno filtru un mēģināšu uzņemt ļoti garu ekspozīciju ar ļoti garu objektīvu. Ja sanāks, tas būs kaut kas ļoti, ļoti jauks. Bet, kā jūs redzat, problēma šeit notika ar statīvu, jo objektīvs ir pārāk smags un statīva galva netur šo te svaru un viņš noliecās uz priekšu. Es mēģināšu piegriezt maksimāli stipri, bet tieši šādam te nolūkam garajiem objektīviem ir speciāla statīva pēda, kurā tad stiprinās šis te statīva stiprinājums, un tad liekās uz statīva šāda te, lai smaguma centrs būtu vidū. Bet tā kā man šī pēda ir palikusi mašīnā, kas ir pus kilometrs atpakaļ jāiet, tad šobrīd es mēģināšu iztikt ar to, kas ir. Vienmēr nākas improvizēt. Ja jūs atrodat kādu zariņu, tad var piestutēt objektīvu, arī nav aizliegts. Bet, nu, var sakot, pamēģināsim. Uzstādījumi tie paši, atgriežamies manuālajā režīmā. ISO 100 slēdža laiks 30 sekundes, cik mums būtu nepieciešams. Paskatīsimies, kas mums no tā sanāks. Kamera saka, 30 sekundes būs pa daudz, bet mēs izvēlēsimies diafragmu F11, 30 sekundes, melnais filtrs un ISO 100. Visam vajadzētu sanākt ļoti, ļoti labi. Bet tā kā mēs liekam kameru ar objektīvu uz statīva, tad atceramies stabilizatoru, izslēdzam, citādi būs slikti, būs mikrovibrācija fotogrāfijā redzama un tas rezultāts nebūs ļoti priecīgs un gaumīgs. Tagad liksim uz kameras, uz statīva kameru un mēģināsim šo te visu sistēmu kaut kādā veidā nobalansēt, nolīdzsvarot, lai ekspozīcijas laikā šīs te nenoslīdētu mums zemē. Tātad kārtīgi piegriežam. Nu, vēl šeit pieminēšu tādu mazsvarīgu lietu, bet kas ir ikdienā ļoti, ļoti noder. Ja jūs liekat uz statīva šādu te garu objektīvu, tad vienmēr statīva priekšējā kāja ir tāpat virzienā, kur objektīva ass. Tātad šī te kāja tur objektīva svaru, un jums nenotiks šāda te nelaime, ka statīvs nokrīt sāniski. Ja, tātad tas būtu jāievēro un jāliek šī te priekšējā kāja tur, kur ir objektīvs, ir tur, kur skatās. Nu, un šajā gadījumā man šeit viss ir izskatās ļoti jauki. Uzlikšu drošības pēc taimeri 2 sekundes, F11 30 sekundes. Un pamēģināsim. Vēl padomi pie garajām ekspozīcijām. Liekot uz statīva kameru uz 30 sekundēm, visas kakla siksnes, kas ir pie kameras, plīvo vējā un rausta kameru, attiecīgi radot mikro kustības, mikro vibrācijas, un visticamāk tā bilde būs izkustējusies. Tas pats attiecas uz statīvu. Statīvam jābūt ir stabilā vietā, bieži vien iespiežam zemē, piestiprinam ar akmeņiem, vai arī šajā apakšējā kājā, vidējā centrālā kolonnā, piekaram kaut kādu atsvaru somu, lai šis te būtu smagāks un stabilāks. Jo 30 sekundes ir visai ilgs laiks, lai mēs šo te visu izdarītu labi. Tā, un tagad paskatīsimies, kas te mums sanāca. Šis liekas ļoti jauki, ļoti smuki un ļoti tāds interesants skatpunkts, kas īsti nekur nav manīts. Bet, ja jau mēs esam atnākuši tik tālu, es pamēģināšu vēl vienu kadrējumu un šeit es piezūmošu objektīvu tuvāk, tā lai būtu redzama visa šī te objektīva, visa šī te ūdenskrituma plūsma un viss interesantais būtu kadrā. Tur gan augšā ir viena ceļazīme, kas man ļoti kaitina, bet nu, to es iespējams nogriezīšu pēcapstrādē. Nu, tātad vēl 30 sekundes, pusminūte, un skatāmies, kas sanāk. ND filtri ir pieejami dažādu stipruma, dažādu pakāpju,
Un fotogrāfam ikdienā visērtākais, jaukākais komplekts ir ND8, ND64 un ND1000. Nu, un tad variējot šos te filtrus, mēs varam praktiski jebkurā laikā iegūt jebkura ilguma ekspozīciju, jo dienas laikā, kā jau es teicu, gaismas ir stipri pa daudz un fotogrāfija sanāks pārgaismota. Šis izskatās ļoti jauki, domāju, bija absolūti vērts šeit nākt, bet tagad uzspīdēja saulīte, tāpēc atgriezīšos pie sākotnējā kadrējuma un nofotografēšu vēl vienu fotogrāfiju, bet kamera man saka, ka būs pa gaišu, jo uzspīdēja saule. Tātad šajā gadījumā es samazināšu ekspozīcijas laiku uz pusi, uz 15 sekundēm. Visu laiku ir jāsako līdzi saules izmaiņām, tā kā ir mākoņiena diena, mākoņas aiziet priekšā saulē, gaismas paliek divreiz mazāk vai četreiz mazāk, un mēs visu laiku sekojam līdzi eksponometra skalai un skatāmies, kāds tad mums rezultāts būs. Šis ir mazliet kontrastaināks, bet arī ļoti jauks kadrs. Nu, un šai brīdī man vienkārši nogura kreisā kājas. Bet tātad šādā veidā mēs varam izlīdzēties ar teleobjektīvu, ja mums nav vienmēr iespēja piekļūt tūmā šim te interesantajam objektam, tad teleobjektīvs un melnais ND filtrs varam iegūt ļoti interesantu rezultātu. Vēl man interesē šis te kanjons, visu dolomīta stāvkrastiem un visu šo te interesantu atmosfēru, un šo varētu nofotografēt arī ar kādu platāku leņķi un tīri paskatīties, kas šeit ir interesants pēc tam fotogrāfiski. Un varbūt arī pat neizmantojot garo ekspozīciju, reizēm der iemūžināt to vietu vienkārši tāpat vien. Ainavas fotogrāfijā ļoti laba prakse, fotografējot ar platleņķi, ir izmantot priekšplānu. Un šajā gadījumā mēs skatāmies uz tādu ļoti jauku upes gultni. Un, ja mēs paskatāmies priekšplānā lejā, tad mums ir redzami tādas zaļi augi, kas ir upes gultnē pie akmeņiem. Un ar platleņķi šo te fotografējot, turot kameru vertikāli, jūs iegūsiet šo te priekšplānu ļoti, ļoti izteikti fotogrāfijā. Protams, ir vērts atrasties salīdzinoši zemu, bet šajā gadījumā mēs esam uz tāda tiltiņa un fotografēt no tiltiņa mazliet ierobežo to, cik jūs varat piekļūt pie šādas te upes un piekļūt pie tā priekšplāna, bet platleņķī tad priekšplāns izklausīsies iespaidīgāk. Un otrā pusē savukārt mums atkal ļoti jauks skats, mazliet gaisma savādāka, vakara gaisma sāk parādīties. Un atkal šeit mēs varētu izmantot platleņķi un nofotografēt arī ar visu šo te priekšplānu. Bet kā jau es teicu, platleņķi objektīvam ļoti svarīgs ir priekšplāns, tas nozīmē ļoti svarīgi ir atrasties salīdzinoši zemu pie zemes, pie gultnes upes šajā gadījumā, lai šis te kadrs būtu iespaidīgāks. Nu, un tāpat izmantojam vertikālo kadrējumu, kas atkal mums ļauj iegūt mazliet citu interesantu unikālu skatījumu.